Labrīt! Esam sagaidījuši augstāko rītu šajā ziemā un par spīti tam, ka augstuma rekordu nav, atrodoties vējā, tiešām ir stindzinošs laiks. Faktiskā temperatūra Latvijas lielākajā daļā šorīt pazeminājusies līdz -20, -23 grādiem, siltāk vietām Kurzemē pie jūras, pat laban vēja ātrums brāzmās sasniedz 3 līdz 8 metrus sekundē un atrodoties vējā, tātad sajūtu jeb komforta temperatūra Latvijas lielākajā daļā ir -25, -31 grāds. Nokrišņu nekur nav, spoža spīd mēnesis. Dienā arī augstums saglabāsies, jo vējš turpinās pieņemties spēkā un pūtīs jau ar ātrumu 9 līdz 14 metri sekundē. Vēl brāzmaināks tas būs Kurzemē līča piekrastē. Dienā temperatūra visā Latvijā robežās no -10 līdz -15 grādiem, bet atkal jāpiebilst, ka sajūtu temperatūra būs krietni tuvāk -20, -25 grādiem. Arī Rīgā šorīt mākoņu nav pat laban temperatūra -18, -20 grādi, bet atrodoties vējā, sajūtas ir kā -26 grādos. Dienā spīdēs dūmakaina saule, nokrišņu nebūs. Temperatūra -11, -13 grādi un būtīs brāzmens ziemeļa austrumu vējš ar ātrumu 10-12 metri sekundē. Ceturtdien gan naktī, gan dienā visā Latvijā bez nokrišņiem sals nedaudz mazināsies, tomēr naktī temperatūra vēl pazemināsies līdz -11, -20 grādiem, jo projām būtīs brāzmens ziemeļa austrumu vējš un dienā starp mākoņiem uzspīdēs saule -8, -13 grādi. Savukārt naktī uz piektdienu teritorijas lielākajā daļā snigs, vietām diezgan stipri, temperatūra jau paaugstināsies līdz -9, -18 grādiem un dienā arī vietām īslaicīgi nokrišņi, bet starp mākoņiem uzspīdēs arī saulīte, -6, -10 grādi un mērens austrumu vējš.